Apmēram 50 cilvēki, vairums tautā zinām mūziķi un kultūras darbinieki, vakar pie Saeimas protestēja pret politiķu ieceru no nākamā gada privāto uzņēmēju organizēto kultūras pasākumu biļetēm, piemērot pievienotās vērtības nodokli 21% apmērā. Pašvaldība organizēto pasākumu biļetes ar šādu nodokli apliktas netiks. Kā šo savu kolēģu iniciatīvu vērtē? Kultūras ministra Dace Melbārde, to šobrīd jautāsim viņai pašai. Labrīt! Labrīt, labrīt Melbārdes kundze! Labrīt, labrīt! Kāda tad ir jūsu nostāja saistībā ar PVN pievērošanu biļetēm? Jā, labrīt vēlreiz. Kultūras ministrija šo jautājumu ir skatījis Nacionālajā kultūras padomē divas reizes, un mēs savas bažas un šaubas esam aizsūtījuši arī Saeimas budžeta komisijai, Finanšu ministrijai un arī visām frakcijām. Jo pirmkārt mums ir šaubas par šī te nodokļa efektivitāti, kas varētu nest plānoto ieņēmumu. Jo pirmkārt jāņem vērā to, ka daļa biļešu atrodas jau pārdošanā un nav nekāds faktiski garantijas, ka šīs optimistiskās prognozes par 3 miljoniem piepildīsies nākamajā gadā. Un otra lieta, kultūras ministrija arī regulāri veic kultūras patēriņu pētījumus, un šie pētījumi parāda to, ka no 2007. Gada maisainiecība atvēl tikai 7% no savu kopējā budžeta kultūrai, un nekas neliecina par to, ka šos ieņēmumus ir gatava palielināt. Tāpat tās mums ir arī pētījumi par to, kā dažādi cenu celšana biļetēm ir līdz šim ietekmējusi kultūras pakalpojuma ņēmēja patēriņa. Piemēram, 2014. Gadā vairākas teātras koncertu organizācijas pacēla cenu uz otru procentu. Un mēs redzam automātiski reakciju, ka samazinās apmeklējums, un līdz ar to arī šīm organizācijām ir samazinājies apgrozījums. Melbārdes kundze, kā jums šķiet viens no ierosinājumiem, kur izteikuši kultūras darbinieki, ir tāds, tad rīkojamies solidāri un ar PVN samazināto gan likmi apmēram 12%, apliekam kultūras pasākumus gan tos, kurus organizē privātie uzņēmēji, gan publiskais sektors, piemēram, pašvaldības. Vai tas būtu risinājums un jūs sniegt atbalstu šādai iniciatīvai? Diemžēl jāsaka, ka šis nav kompromiss attiecībā uz valsts un pašvaldības iestādēm, jo mēs esam veikuši aprēķinus pie šī samazinātās 12% likmes un tās ietekmes uz valsts un pašvaldības iestādēm, kas reāli rada iztrūkumu apmēram 1 miljonu, vairāk kā 1 miljonu apjomu. Un tas atstās būtiski ietekmi īpaši uz lauku kultūras centru un kultūras nomu darbību. Tā kā faktiski vienīgais risinājums ir atstāt to situāciju tādu, kāda tā ir, un šādu te sasteiktu nodokli neieviest. Vai jūs cīnīsieties par to, lai tad, kā jūs pati sākat, atstāt situāciju tādu, kāda tā ir, jo jūsprāt, tas ir vienīgais šobrīd risinājums, un vai tam būs politisks atbalsts, tas ir būtiskākais? Man ļoti priecē tas, ka valsts prezidents ir šodien sasaucis sanāksmi par to, kurā es arī piedalīšos un arī šo savu argumentu esmu iepriekš jau nosūtījusi. Tā kā es ļoti ceru, ka mēs panāksim kaut kādu saprātīgu kompromisu un šos te plānotos 3 miljonus ieņēmumu. Nākamā gada valsts budžetam izdosies atrast kādā citā ceļā.